Diskusijās aiz slēgtām durvīm valdība vienojusies Krievijas federācijas pilsoņiem, kuri nav nokārtojuši valodas eksāmenus vai nav likušies ne zinis par likuma prasībām, dos vēl laiku mācīties valodu un sakārtot dokumentus. Divu gadu laikā eksāmens būs jānoliek. Tiesa gala lēmums par to būs Saeimas deputātu rokās. Jāatgādina, ka 1. septembris, kad šiem Krievijas pilsoņiem bija jāzaudē pastāvīgās uzturēšanās atļaujas, ir pēc 9 dienām, bet šo cilvēku skaits ap 10 000. Stāsta Vita Anstrate. Kopš aprīļa Krievijas federācijas pilsoņiem bijusi iespēja kārtot latviešu valodas pārbaudi, kas aptuveni 25 000 cilvēku nepieciešama pastāvīgās uzturēšanās atļaujas pagarināšanai. Valsts izglītības satura centrs apkopojas, ka pārbaudei līdz šim reģistrējušies ap 11 000 līdz 12 000 cilvēku. Daļa eksāmenu mēģina kārtot atkārtoti. Par rezultātiem šobrīd vēl ir pāragri runāt. Mēs varam atsaukties un atskatīties uz tiem rezultātiem, kas bija pavasara pusē, kad tā proporcija nokārto bija aptuveni 50-50. Šobrīd gatavojamies, ka uz augusta beigām sagatavosim jaunāko apkopojumu ar rezultātiem, lai tad attiecīgi informētu arī pilsonības migrāciju lietu pārvaldi. Ko darīt ar tiem Krievijas federācijas pilsoņiem, kas pastāvīgo uzturēšanās atļaujas zaudēs, par to šodien sprieda valdībā. Diskusijas aiz slēgtām durvīm ilga aptuveni 2,5 stundas. Aptuveni 10 000 cilvēku valodas pārbaudi nav izturējuši vai nemaz nav izrādījuši interesi par to. Situācija jau, kā viņi mazliet bēdīgāk nekā bija gaidāms. Policija lem griezties parlamentā piedāvājumu izstrādāt, kurā vēl tiek dots tiesības lūgt termiņu uzturēšanas atļauju šiem cilvēkiem uz 2 gadiem, kas ir tātad laiks, kurā vainu vēl ir iespēja iemācīties latviešu valodu. Ja cilvēki domā savādāk, tad arī tas ir pietiekošs laiks, lai varētu izvēlēties citu dzimteni. Kučinskis atzīst, ka šāda pretimnākšana saistīta ar vēlmi izvairīties no tiesvedības un provokāciju riskiem. Redzat, tie politiskie lēmumi, kas tiek pieņemti priekšvēlēšanu gaisotnē, kas vispār būtu acīm redzot jāizliedz, tie parasti arī nepiedāvā tehniski, juridiski noslīpēt risinājumu. Mēs tātad šobrīd izlabojam tās kļūdas, kādas tik pieļautas gadu iepriekš. Tikmēr daļa Krievijas federācijas pilsoņu, kam ir pamatots iemesls termiņu uzturēšanās atļaujas saņemšanai, jau steiguši tai pieteikties, arī bez apliecības par valodas zināšanām. Esam saņēmuši 752 termiņu uzturēšanās atļaujas pieteikumus. Tātad tie ir cilvēki, uz kuriem attiecās imigrācijas likuma grozījumi, bet kuri, saprotot, ka viņi nespēs nokārtot latviešu valodas pārbaudi, ir iesnieguši pieteikumus, lai nokārtot termiņu uzturēšanās atļaujas. Viņiem ir likumiskas tiesības pieprasīt termiņu uzturēšanās atļauju, tātad vai tās ir studijas Latvijā, darba attiecības vai ģimenes apvienošana. Vai un kā plānots uzrunāt šos cilvēkus nokārtot likumīgu uzturēšanos Latvijā, uz šiem un citiem jautājumiem atbildes sola vēlāk, ja deputāti lems, ka Saeima izstrādās jauno regulējumu. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.